Laiks sēsties pie sarunu galda un uzrunāt ārpus koalīcijas esošās partijas. Tā uzskata ministru prezidents Krišjāns Kariņš. Premjera pārstāvētā partija apvienība Jaunā vienotība atbalsta sarunas par koalīcijas paplašināšanu, piesaistotai papildu spēkus, taču reizē solot, citēju, nesadarboties ar smagos noziegumos apsūdzētām personām. Par visu plašāk Madara Līcīte. Premjeras Krišjānis Kariņš uzsver, ka viņa mērķis nekādā gadījumā nav iet prom no koalīcijas, paturot abus koalīcijas partnerus, iesaistīt tajā vēl papildu spēkus. Šo nostāju šodien vienbalsīgi atbalstījusi arī Jaunās vienotības valde. Paziņojumā presē norādot, ka partija nesadarbojas un nesadarbosies ar smagos noziegumos apsūdzētām personām un stingri iestājas pret korupciju un valsts izzakšanu. Attieksme, kas man un partijai bijusi pret smagos noziegumos apsūdzētiem un faktiski jau notiesātām personām, tur attieksme nemainās. Nekādas tur maiņas nav, nekādas tur sankciju režīmu mīkstinājums, lai šo vispār var aizmirst. Mans mērķis nekādā gadījumā nav iet prom no koalīcijas, bet faktiski paturot koalīcijas partnerus, meklēt iesaistīt papildus spēkus. Nacionālā apvienība un apvienotais saraksts sagaida esošās valdības darba turpināšanu un neredz nepieciešamību koalīcijas paplašināšanai ar zaizemniekiem un progresīvajiem. Šobrīd mēs esam tiešām ļoti veiksmīgā koalīcijas formātā un valdības darbs ir straujš un dinamisks. Un ja ir kaut kādi jautājumi, kas ir pārunājami, precizējami, izpildāmi, tad tie ir partneriem jāsēž pie galda un jārunā, jāaktualizē. Emocijas atstāt mazliet pagājušajā nedēļā, bet koncentrējamies uz to, lai mēs varētu vairāk padarīt labus darbus. Premjers apņēmies virzīt sarunas ar ārpus koalīcijas esošajām partijām par to, kādā veidā viņi būtu gatavi sadarboties. Sarunas varētu sākties šonedēļ. Kariņš norāda, ka būtu gandarīts, ka skaidrība par koalīcijas paplašināšanu būtu ātrāk kā vēlāk. Madara Līcīte, Ivans Mīlovs, Latvijas televīzija.